Daugavpilī ir uzsākta jauna projekta realizēšana. Projekts paredz uz laiku nodarbināt pilsētas iedzīvotājus. Programma apmaksāts pagaidu sabiedriskais darbs kļūs par līdzīgu agrākajam Eiropas projektam, kas nodarbināja tā sauktos simtletniekus. Pateicoties noslēgtajam līgumam starp pilsētas domi un nodarbinātības valsts aģentūru, gada laikā pašvaldības struktūras katru mēnesi tiks nodarbināti 73 cilvēki. Pagaidu darbos nodarbinātais cilvēks par savu darbu saņems 142 eiro pēc nodokļu nomaksas. Darba līgums ar katru šīs programmas dalībnieku tiks slēgts tikai uz 4 mēnešiem. Pirmā uz laiku nodarbinātā grupa darbu uzsāka jau 3. Februārī. Pārsvarā viņi ir nodarbināti pilsētas teritorijas sakopšanu un labiekārtošanu darbos. Šīs programmas realizācijas laikā pilsētnieki strādās pašvaldības iestādēs, piemēram, dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmumā, uzņēmumā labiekārtošanā D, komunālās saimniecības pārvaldē, sociālo lietu pārvaldē un izglītības pārvaldē. Projekta līgums ar nodarbinātības valsts aģentūru ir noslēgts uz gadu, un šī projekta realizēšanai no valsts budžeta ir iedalīti 115 tūkstoši eiro atalgojumam un 3 tūkstoši eiro nodarbināto veselības apdrošināšanai. Papildus informāciju par projektu var uzzināt zvanot pa tālruni 654 27 250.